Vajadzēja ilgam laikam paiet, kamēr mēs esam pieķērušies seksa tēmai un pateicoties tam, Ieva ir beidzot ieradusies papēžos, kas ir mans fetišs, un beidzot man viņa patīk. Tu zini, ko tik nedarīs, lai darba kolēģis tevi uzskatītu par pilntiesīgu cilvēku? Nu ko, tad mēs šodien dodamies pie semkām, vai ne? Paskaties, mana manikīra Tonī. Jā, piestāv ļoti. Domāju, es nezināju. Viņš katrēs šeit uzrodās, tu jau tā biji saskaņojis iepriekš. Nu, tas ir, tā ir tāda intuīcija, tas ir tā pat kā seksuālo partneri, būs vai nebūs. Un tagad paskaties, kāda ir pilnīga saskaņa. Nu jā, paklāv vienkārši, nu... Nu, saprot, tev patīk sievietes, jau uz mani tu skaties kā uz kaut kādu čučmeku, ne? Dutki. Dutki. Es nu, skatos uz dvēseli, uz garu un... Arturs Bērziņš, numur 2. Tam uz vispārējo. Un ja tajos pirmajos divos ir ok, tad trešais ir bingo, kā saka. Bingo. Bingo sen vairs nav. Labi, klausies. Man ļoti pārsteidza, kad es vēl dzīvoju ar, kur tur sievu neatceros pēc skaita, trešo vai ceturto, bet to bišķi rūkšanā. Rēķini jūk. Trīs meitas viņai, un vecākā bija kaut kādi 8-9 gadi, un bija pasūtīts žurnāls sīrups. Un jā, es domāju, meiķautorija 8-15 gadi, un es domāju, paskatīties, ko tur raksta. Un man bija liels izbrīns, kad es izlasīju, ka tur bija padomi, kā taisīt minetu. Nu, tiešām, nu, es biju pilnīgā šokā. Un es domāju, 9-gadīgā meita tagad šito te lasa un arī 5-gadīgā šķirsta. Un man tas likās kaut kā, oh. Un tur bija tāds padoms, teiksim, tagad taisi minetu un tā sēkla tev ir mutē. Neizrādi Džekam, ka tev ir nepatīkami. Pat, ja tev negaršo un tev gribās tā kā pavēmt, nerādi viņam to nekādā gadījumā, jo Džeks apbižosies. Un man likās, okay, kur mēs esam? Ok, kur mēs, es saprotu, ka mēs esam šobrīd tādā situācijā, kad sēžot mājās, mēs varam, nu ko, nu ēst vai mīlēties, jā, būtībā. Un tad ir jautājums, lasīt okay, grāmatiņas, cik, lasīt grāmatiņas kino. Skatīties kino, jā, tu bet no tādām fiziskajām, tādām dzīves lietām, vai ne, lai neaiziet galīgi videospēlēs un sociālajos čatos un viss šitas te. Manā vecumā jau savādāk. Tas, kā mākslinieks Andijs Warhols teica, nu, vairāk tur asprātības gultā pamētāt vai tā saucamā pasīvā funkcionalitāte, ka tu esi apakšā sieviete virsū un tev viss labi, un viņi arī pierēs kalorijas nodedzina, un viņi nav jāiet uz fitness. Un šito es esmu atskatījusies, zini, šitās te apguļās. Es esmu viss tavs! Forši, nu, sievietē ir kaut kāda varas apziņa, ka viņi darās kā grib, un tur kaut kas ir labs. Bet, nu, ar gadiem tā ir, diemžēl. Pasīvā funkcionalitāte mūs apmeklē. Jā, laikam man arī ar gadiem ir tā, ka gribās arī mazliet pasīpa funkcionēt. Tāpēc, ka ja no 9 gadiem tevi močī masu mēdī par to, kā taisīt minetu, tad es atvainojos. Saprot, pirmkārt... Tevi jau pirmkārt nemočī. Nu, mani nemočī, man viss notiek. No mutas mutē, o, piedod. Nu, tu saprot. Dūdiņ. Stulb sanāca. Dūdiņ. Jā. No mutas mutē. Šitādas izvirtības es neesmu pieredzējis, ok? Bet tu esi tikuši tālāk, ņemot vērā, ka tu esi kaut kādos seksa kursos savā pilnbriedās sievietes arī devusies. Kā jo, tu visu zini? Jautājumu, nu, kaut kur tu biji izteikusies publiski. Un jautājums, ko tieši tu nezināji un ko tieši tu gribēji uzzināt? Un kas tev nesanāca? Visas foršākās lietas man dzīvē ir dāvināts. Nebija jau tā, ka es tā, oj, neko par siekasju nezinu. Siekasu dzīvē vajag. Bija brīnišķīga iespēja tikt uz Aleksa Mēja semināru. Tu par to jautā? Nu, kur tu to izraki? Tu kaut kādā intervijā pieminēji, ka tu esi... Un kur tu skaties? Seksa kursus. Nu, taču internetā. Internetā skaties. Viss uzlabājas. Tu skaties internetā joprojām? Es saprotu, kāpēc sievietēm vajag joprojām? Seksa kursus, jo es esmu kaut kādos skaties brīžos, brīžos pieredzējis to, nu, labi. Ka tev sieviete taisa tādu minutu, ka tu, tavs loceklis jūtās kā zīmuļa dražamajā, un tev liekas, nu, come on, taču ir pornofilbi un viss pareizi pamācies bišķi.
man gribējās parunāties par mīļām attiecībām, par hagiem un kadliem janvāra sākumā. Par to, kā sadzīvot ar šo situāciju, Lari, un šitās nebeidz, te sāk ar savu sīrupu. Nebeidz no jautājuma, kur tu jau seksa kursos dabūji jaunu zināt, oi, ko tu varēji pielietot dzīvē? Plāsies, tās bija, cik es tagad atceros, tās bija 7 vai 8 stundas vienkārši mindfucks. Bet tāds... No vietas 7 vai 8. Jā. Arī jā. Ar praktiskajām nodarbībām. Nu, nē, nu mēs nedabūjām tur banānu pamurcīt, vai ne? Bet, nē, bet tur tā galvenā doma bija, ka labs minets nozīmē labu roku darbu. Nu, ja mēs tā runājam. Lūk. Bet es pavisam... Es biju dzirdējis, ka labs minets nozīmē, ka sieviete aizliek rokas un muguras un... Jautājums, vai tu tam piekrīti fiziski? Nu, te mēs nerunājam par... Kam es piekrītu, kam nepiekrītu. Nē, bet, tieši šobrīd man ir beidzot. Mācīja, ka tas ir labs roku darbs. Tas ir labs handjobs, jā. Un tur maziņš tās blaudžupiņš klāt. Tāpēc, ka Nadijas gaļa atsakās, saka senie grieķi, jā. Bet, tās kompleksais pasākums. Kompleks pasākums, jā. Nu, tur ar visādiem leņķiem un tā. Varbūt kādreiz, kad būs tāda privāta interese, ja mēs varētu uztaisīt tādu mazu slēgtu tādu. Bez demonstrācijām. Neceri. Pagaidi, tu to nezināji nesen... pirms tam? Nē, protams, es zināju daudz ko. Es sēdēju. Nē, bet es tev prasīju, ko tu jaunu uzzināji, tu man pastāstīji, ka tas ir tāds ko. Gan. Nē, tu zini, es sēdēju ar tādu sajūtu, kāds es esmu malacis. Tas bija tik nenormāli paši. Es jau to visu tā arī daru, ja? Jā, jo es to darīju intuitīvi. Svarīgākais minetā ir, zini kas? Nezinu. Uzmini. Nē, tu nekad neuzmini. Es pat neturpināšu šo jautājumu. Atskatiens. Tu, nu, nopietni. Tev ir svarīgi šis? Nē, man ir svarīgi, kā tā sieviete skatās ar apbrīnu uz tavu locekli. Jā, bet acu skatiens nozīmē, ka viņa ir tur un skatās uz te. Kā tas var šitas te ir iespējams? Skatāties, kurā tu esi, leņķī. No, okay. Labi, nu, kas ir svarīgākais? Ko tev mācīt? Un kas ir svarīgākais? Es arī gribu uzzināt. Jā, vissvarīgākais ir, ka sieviete izjūt kaifu no tā procesa, ka viņa tā es minē. Lūk, un vīrietis to vienmēr sajūtīs. Jā, un ja nav kaifa, bet ir ideāls darbs, handjobs, blowjobs, cilvēks visādi, strādā. Tas ir jobs, cilvēks strādā, vai ne? Jā, tad ir. Paldies tev. Labi, pieskāros un pieskāros. Labi, bet teiksim, man arī smaržs patīk. Kaut kāds cits backgrounds tam visam, jo es tomēr dzimis un audzis padomu laikos esmu. Un tā kā es līdz 21 gadu vecumam alkoholu nelietoju un cigaretes arī ne. Nu, mūkstu tā. Jā, līdz ar to es nebiju kaut kādās kompānijās un būtībā man nebija nekādas informācijas. Tur, kur džeki dalās, kad iedzer un tā tālāk. Un līdz ar to es dzīvoju kaut kādā informācijas vakumā. Un vienīgais, kas man bija, es nopizīju no plaukta, kur vecāki bija ieslēpuši to Jāņa Zālīša mīlestības vārdā grāmatu. Bija. Jā, tiešām. Jā, ar lielu interesi. Paldies maniem vecākiem. Viņiem tāds grāmatas vienkārši nebija. Viņiem bija māksla un mūzika. Nu, redzi, maniem bija. Ja tā grāmata vispār bija baigais deficīts un, kā tu zini, otro Seimu vispār aizliedza, jo tur bija Ozoliņa skices, pozu, un tas bija, to atzina par pornogrāfiju un grāmatu aizliedza un līdz ar to Zālītis vairs nedrīkstēja lasīt lekcijas un publiski uzstāties. Un žurnāls Zīlīte tipa nebija, ja? Mēs visu redzējām žurnālā Zīlīte. Žurnāls Zīlīte es saņēmu tad, kad man bija 35 gadi, dūdiņi. Tad jau es biju pats savā gaitā visu uzzinājis. Okay. Bet klausies pa Zīlīte. Cik tas interesants Džeks, kuram pirmā seksuālā pieredze bija 7 gadu vecumā, kad viņš redzēja, ka mīļotais krustēvs strādnieci Martu šķūņa augšā. Pliki, viņš viņu mocīja, un viņš domāja, labais krustāvs moka to strādnieci Martu. Moka, šausmi, viņam jā. Viņam bija baigā trauma, tāpēc jā. Viņš pats nevainību zaudēja tikai 27 gados pirmo kniebienu. Pēc tam, protams, to ar uzviju atguva, jo, kā tu zini, viņš bija ar hipnozi nodarbojās un tā tālāk. Un viņam bija tie viedie vārdi, un tieši tā viņš arī ārstēja, ka sieviešu seksuālā neapmierinātība izraisa vēzi. Un viņš bija ļoti jaudīgs tajā onkoloģijā. Viņš to teica? Jā, un viņš ir hipnozes palīdzību.
teiciens. Pat brīnumus radīja, kā viņš dabūja tās sievietes no vēža ārā. Tā kā šitais Džeks, labi, viņam tur bija arī kaut kādas trīs laulības. Un tā tālāk, bet... Šito Džeku es zinu personiski. Es esmu bijusi pie viņa. Tā, tas ir maigi teikts. Nē, man ar viņu nekas nebija tāds. Bet es esmu pagavusi pie viņa aiziet uz hipnozes seansu. Mhm. Viņa dzīvoklītī tas notika. Zini, tas ir tas 80. Gadu stila iekārtotais. Tu kaut ko gribēji dabūt kaut ko? Nē, man bija... Kaut kāda skaita. Man bija slikti. Man bija slikti attiecībās. Un tas bija manu bērnu autors. Un man bija tik drausmīgi slikti, ka es nevarēju nekā iziet no tās šausmīgās situācijas. Un tas ir tā, ka tev nepārtraukt grozās šitas te monologs pa galvu, kā tagad dzīvot. Vispār es nevaru vairs tā dzīvot, bet tev ir bērns, un pēc tam tev ir otrs bērns. Un tu saproti, a, tagad neko. Un kā sevi teica, ka šitais Džeksa hipnozes es palīdzība tev kaut kāds sakārtos? Es pilnīgi neatceros, kā tas notika. Man liekas, tas notika caur viņu dēlu Pēteri, kuram šobrīd ir brīnišķīgais Riga Brain iestādījums, kur... Kaut kādi impulsi un speciāli skaņu impulsi, viņi aktivizē smadzenes. Un es arī esmu vedusi uz turien savus bērnus, un rezultāti ir baigi interesanti. Tas tiešām ir tā, ka bet tu atle... Es neesmu izmēģinājusi. Nē, bet tu biji pie Jāņa Zālīša. Bet es biju pie Jāņa Zālīša. Un tagad iedomājies, tas ir tāds 80. Gadu dzīvoklis, tur ir tāds dīvāni ar tautisko sēdziņu. Jā. Un tad guļaties, un tad sākās viss šitas te, tur, nezinu, kas tur bija elpošana, tur iedomājieties to un šito. Un es atceros, ka es visa tā seansa laikā, es nevarēju nekā atslēgties, un es visu laiku turpināju strādāt, kā saka. Tā kā nepakļaujies hipnozē, es palēcās, galīgi nepakļaujos, galīgi nē, vispār nē. Un, ja netiks, ka es sievietu kā tu, tad es pakļaujos hipnozē. Inga, piedod. Nu, jā. Bet, un es atceros, ka es guļu un cenšos atslābināties, bet iekšēji čortojos. Nekas nenotiek. Ok, labi, es guļu un elpu un noklausos, jā. Un tas sejāns beidzās. Un viņš saka, nu viss un tā, un es tur samaksāju kaut kādu naudu un izēju ārā. Un zini, kā tas ir sajūta? Neviena problēma nav atrisināta. Nu, ir pofig. Tu biši pofigismas ir tāds. Pēkšņi tāds. Labais. Ok. Labais pofigismas. Jā. Es saprotu, lai kā, bet tas tiešām nostrādāja. Tas bija vajag viņš sāk. Jā, viņš par to hipnozi, viņam bija tā, ka tur kaut kādas beibis, ka viņš jau bija students, un viņa ar čomu bija baigēja hipnotizētāji. Un beibis atnāk kajās istabiņā un saka, davai nohipnozēt, davai. Un viņš tā kā laužās, un Džeks jau aizgājis gulēt. Nu, beigās viņas tā nohipnozēja, ka viņas izģēbjās kailes un apguļās Džekam blakus. Un viņas no rīta pamostas, ka Džekam katrā pusē. Viņa čomu ar šausmām ieraugot, ka viņas ir kailes un Džeks kailes. Ar šausmām spiegdamas aizbēgušas projām. Tagad tas kaut kā darbojās vēl arī tas, arī ar to pašu Džeku viņa kārtoja zinātnisko komunismu. Un viņa viens otru nohipnozēja. Un nobildēja teorijas tos tekstus, un zem hipnozes paskatījās. Viņi neko nebija mācījušies, un viņi nolika perfekti. Un tev rāda, tagad tu zem hipnozes, tev rāda lapusi, un tu pilnībā... Tagad viņš bija baigais speciāls šitā lietā, tas gan bija, padomu Latvijā, aizliegts pasākums būtībā ar to nodarboties. Bet viņš kaut kā ar to visu tika. Wow, un viņu arī atzina par ļoti erudītu arī onkoloģijas lomā pat kaut kādas Amerikas biedrības. Bet tā ir, tu saproti, īstenībā, tad, kad man parādījās viena tāda nejauka lieta kā augons vienā vietā, ja, man pirmais, ko dakteri teica, viņi saka, nu izskatās, ka jūs negribat seks dzīvi ar savu vīru vairāk. Es tā... Šitā viņa savilka. Dakteri, varbūt ārstēsim to, kas jāārstē, ja? Un pēc tam, kā izrādījās, diemžēl... Tā seks dzīve sāk iet, tad arī augonīca pazuda, ne? Tad, kad es beidzu piekrist seksam, kad es to nevēlos, ja? Tad jau viņš vispār nebija seks. Nē, viņš nepazuda. Vēsture par to klusē. Bet īstenībā, saprot, tā ir nenormāla tēma, ka pirmkārtām sievietes seksuālajā apmierinātība noteikti
varētu izraisīt vēzi. Es neesmu pilnīgi nekāds speciālists un dakta, bet, nu, saprot, tā ir tāda slimība, nu, kas vairāk nekā citas noteikti nāk no galvas, ja? Un tādas lietas, kā miomas sievietē, tas ir baigā neapmierinātība, bet lielākoties, iedomājies, manā gadījumā viņa bija no tā, ka es devu negribot, un es faktiski pirmo reizi savā mūžā devu negribot. Ja? Jo es saprotu, kā, nu, tagad, nu, man ir riņķis uz pirksta, tā tad jāpilda sievas pienākumu. Īpaši, man vajadzē... ja tu būtu islāmā. Jā, man divi... Pildīt savu pienākumu, izmest no mājas. Un ko tad es darītu? Tad es mirtu no mījāms vai mirtu tipa, nezinu, vārtrūmē. Došana jārada prieku. Jā, es tā arī biju domājis. Un pēc tam sākās pienākumi. Tāpēc sākās augoņi. Sākās pienākumi, sākās augoņi. Bet, klasies, bet nu, te pa domu laikā, nu, tā, turpinot to domu, tas bija vienīgais savots. Šī grāmata, man nekādas citas pieredzes nebija, un es nonāku 18 gados, un es neko nezinu, un pirmo reizi nonāku ar sievieti tā kā gultā. Un vēl man viena pieredze bija, protams, atcerējies, bija tie nelegālie kino seansi pa 5 rubļiem. Tu savācies, a, tu vēl biji maziņa, tu esi ļoti jaunāka pa mani. Tur bija tāda kompānija savāca 20 cilvēku, kaut kur pagrīdē, kaut kādā privātmājā, pēc tam mūs visus aizved. Mums rāda sākumā Tomu un Džeriju, pēc tam kaut kādus Rambo un šitās te filmus, bojuks, viss sliktā kvalitātē, un beigās ir vācu porniķi. Toreiz, starp citu, porniķi bija vēl ar visu sižetu, tur bija arī dialogi. Tur bija jā, porniķi bija intriga. Māksla. Īstākot, iedomājies, 20 cilvēks, no kuriem pusē ir damītis, skatās porniķi, un visi to redz gadījās pirmo reizi sliktā kvalitātē, bet tas ir ar visu tev vācu izsaucieniem. Nu, lūk, un tātad es 18 gados izvēju uz pirmo sievieti ar šādu pieredzi. Jāni Zalīts, nu, cik tur pagad, arī... Pagad, kam tā bija pieredze? Viņai man, tāda pieredze vai tev šitāda? Man. Man bet ir tāda Jāni Zalītis. Bet kā jūs vienā zālē un ko vienkārši tā tipa kā koncerta apstāties? Jā, jā. Un tu skaties tajā kā brīnumā, jo Jēzus. Tu pirmoreiz dzīvē redzi, kā tas notiek. Jēzus! Nu, lūk. Visi kopā. Jā. Un turās pie krēsliem. Jā. Un tā tas arī bija. Un tagad skaties, un jauns cilvēks, tāds kā es, 18 gados, nonāk pirmo sievieti dabūjis tagad tā kā guļamistabā, un viņam ir Jānis Zalīts, kas tomēr cenzēts, nu, padomju Latvijas tipogrāfijas izdevums, un pāris seansi ar vācu pornofilmā. Un tagad tu tā kā mēģi, nu, tātad to es redzējis konkrēti vācu pornofilmā, kā to jādara. Nu, ko es tagad daru pirmajā reizē, un es uzreiz. Nu, tu saki... Jā, jā, jā! Trīs frikcijas, un tu esi jau paveicis viņa iekšā, un... Un tad domā tajā laikā, nu, gan jau viņa pat izvairās, un, protams, uzreiz šis tos pirmais trīs reizes iegrūdies, un pabeidzi, protams, viņa uzreiz paliek stāvoklī. Da, nu, nopietni. Jā, un es jau kā ideālists romantiķis uzreiz arī jāprecās. Un tā bija tā pirmā sieva? Jā. Mēs nekad neesam zinājuši, kas viņa ir, kur viņa ir. Lai viņa ir tur, kur viņa ir. Viņa vēl ir? Viņa ir, bet meita ar viņu nekomunicē, jo viņa kaut kādos 13 gados viņa izmet no mājas. Un tad, meitu? Jā. Un ups. Pirms tam neļauj man tikties, un pēc tam meita dzīvo ar... Rukšāni un manām trim meitām kaut kādu gadu, bet tur bija grūti sadzīvot, tad meita pie maniem senčiem Jēkabpilī, tā arī pabeidz vidusskolu, un tā arī viņai nav īsti komunikācijas to māti, un nu, izsakot, tur ir problēmas. Ak, Dievi! Bet par neko sliktu par bijušajām bija skaisti, yep. Jo man bija romantika, un es biju pārliecināts, ka šī mīlestība ir uz visu dzīvi, labi nesanāca. Un es biju godīgs tajā laikā, bet nu, tā pirmā reize, protams, man īsti no sliedēm, kad es ar laiku sapratu, man bija kauns par šo pirmo reizi. Ka ir mazliet vairāk par trim frikcijām, tu saprati? Jā. Nē, tas ir, nu labi, tu pirmo reizi esi dzīvi sievieti dabū un gultā, nu skaidrs, tad labi, ka vēl trīs davilku, citi biksēs, nu, jā, pieskaroties sievieti. Citi nepaspēja sākt vispār, jā. Nu, tā, ka pirmā reize nebija tik traģiski, vienīgi kaut traģiski bija tas, kad es to darīju, nu, tā kā šitais te vācu porno aktieris. Jei, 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 nu ar tādu baigo jaudu. Diemžēl ātri viss beidzās, bet viņai īpaši lielāka pieredze nebija. Viņa gan nebija nevainīga, bet vienreiz viņa bija pamēģinājusi, bet viņai arī īpaši nekādas arī tā nebija. Jā.
Klausies, bet, nu, jā, bet man izdevās vienreiz lāpīt nevainību vienam džekam. Viņš tev atzinās. Jā. Dažreiz džekas maltās. Bet smaltās. Tas ir šausmīgi. Tu saproti, jā, bet es ceru, tu saproti, man ir viena alga. Ja? Un priekš manis tas ir storija, ka viņa nevainība tagad ir manē. Bet viņš tev atzinās pirms vai pēc? Tas bija sen pirms. Tu zini, nē, es biju pirms. Pirms, jā, pirms. Un tieši tāpēc man palika bet klausies, mīļā, es neesmu to darījis. Tu man palīdzēji, iemācījis. Tas jau bija stipri pirms. Nu, pastāsti, kāds bija. Bet tas Džeks ir čigāns. Viņam bija 19 gadi. Un man bija kaut kādi 25-26. Pagaidi, nē, vairāk. 37. Dod man padomāt. Nu, tagad kā kuram vīram nenodarīt pāri, ja? 30 pāri, pilnīgi pareizi, jā. Es biju pašķīrusies ar savu bērnu autoru, es esmu brīvmeitene. Okay. Neraugoties uz to, mēs aizbraucām kopā uz vienu pasākumu, kas saucās Budistu retrīts. Un tas bija Rumānijā. Un tu iedomājies, tur ir tās milzīgās, tur ir tās salespuķu pļāves bezgalīgās. Un tas ir kaut kur laukos, tas ir kaut kādā pasaules dirsā vispār, tas bija tik Tu biji? Rumāni. Kur? Neno, labi, patīk divas nedēļas mēs vingaru mašīnu rokājām. Ārās, tas ir tāda svēta vieta. Un tagad tas ir tāds ciems, un katrs ir nometināts ģimenē. Un mēs dzīvojam tajos mazajos kaut kādos viesu apartamentiņos, tādās mazās. Un tu mosties četros... Mēs, tu biji ar ko kopā? Nē, mēs bijām liela. Nē. Es tev arī saku, es jau biju ar viņu pašķīrusies, bet tā kā mūs vienoja šī budisma ideja, es dzīvoju istabiņā kopā ar meiteni, ar savu draudzē. Nu, labi, ja no to visu gribi zināt. Jā. Bet tas ir tā, ka tu mosties 4:30 no tā, ka gailis dziedā aiz loga. Jā, un viņš ir kārši tā rūpi. Un tad sākās cūkas. Cūkas es redzēju, tur viņas dubļiem ņemās. Jā. Pasakās. Tā kā pasakās, tas ir tu atver lodziņu. Un tur ir tāda pasaka valstība iekšai. Un tālāk salspuņa. Labi, un tad tu gaidi ciemā meklēt čigānu? Nē, viņš dzīvoja tajā mājā. Viņam bija jāapkalpo viesi, respektīvi viņš tur taisīja kaut ko ēst, viņš tur nesaka kaut kādas lietas, visas ekskursijas un tā tālāk, jo viņi bija ļoti interesēti turistos, protams. Un tad viņš vienreiz mūs ar draudzeni paņēma uz diskotēku. Džili, tu noģīptu. Nu, zini, kur bija disene? Nu, kur Rumānijas ciemā var būt disene? Kaut kādā klētī noteikti. Garāžā. Garāžā. Garāžā tas bija. Tas tev likās tik romantiski, ka tu pavilkies. Es jau sāku vilkties uzreiz. Ā, tev patika viņa. Jā. Tu saprati, man patika. Viņš nogribējis, es tā kā tev nebija pastāvīgā. Nē. Es gribu, zini kad? Es gribu tikai tad. Nu, redzi, un tāpēc tu esi bezcerīgs. Kad ir brīvs vīrietis, brīvs kā čigāns. Nē. Es gribu tikai tad, kad es redzu kaut kādu lūzumu cilvēkā. Ā, tu tā kā Kristīna glābēji. Nē, es redzu, ka ir kaut kas, kur es varu, tur ir kaut kāds tāds rops, kur es varu aizpildīt. Un tā kā šī robi var būt... cilvēku inicēt, kas sakas tajā kāds rops, piemēram, vai nu laustas sirds, vai kaut kāda... Vai tev ir apziņa, ka tu neesi pietiekoši labs vai laba? Vai, ieteikt, nu, sarosīties visiem nevainīgajiem džekiem. Nu, ja tur tu ir pulpos, kaut kāds nu... lūzuma punkts. Nu, okay, nu labi, es nedarbu. Ok, stāstu nu, to savu. Bet romānu. Tas bija tik interesanti, jo es jūtu šitās te lietas, es jūtu bez teikšanas. Un ir tā, ka viņš arī nesaka neko, bet tas, zini, tās skropstainās acis, ja, tur skropstas ir nu, šitādas. Ja, un tie melnie māti un visas lietas, un tas, kā viņš cenšas neskatīties. Nevis tas, ka viņš cenšas, tagad ir atbraukusi turistu no mils. Jā. Viņi nebija, viņi bija kristieši, man liekas. Jā. Nu, viss ar zelta krustiem un šitas, nu, tās lietas ir. Un? Bet, un tad sanāk tā, ka es sāku viņu lenkt. Nevis viņš, bet tur jau ir tās kaivs, tu saproti. Breakdance tajos laikos? Tu starp citu breakdance tagad olimpiādē ir iekļauts. Ej, nu! Šī vecā dēja, es smieklīgā nezinu, kā nopietni. Jā, bet nenovirzamies no tēmas. Bet tas ir šausmīgi. Man īstenībā šausmīgi patīk breaks. Es man patīk vairāk laikam par visu, jo mācēji. Tas... Es nemācēju, nu kurš gan man laist? Vai ne no mūzikas skolas uz breiku? Jā, ar pianistas pirkstiem. Tūliņ, jā. Bet breakdance un karatē, tas bija... Pirkstiņu dēja.
breakdance un karatē. Abos, citu, ka bija pianists pirksti, tas tā noteikti padodās, tas change-ups. Nē, viss kaut kas. Nu, labi, dažādi veidi stimulācija. Kā viņam bija vārdiņš? Tagad jau var teikt. Viņš jau noteikti pieredzējis. Vārdiņš? Mārtiņš, kur tu cigāniem vārdiņš, nav Mārtiņš? Nē, es Vārdiņš, pagaidu, Vārdiņš. Es domāju, Mārtiņš, es domāju, kur tad čigānam tādu vārdu? Nu, kaut kāds romēns. Es neatceros. Nu, romēns droši vien. Nē? Oh, kā es... Nu, okay, es varu aizmirst visu ko. Nu, labi, nu, davai, Vārdiņš nav svarīgs. Nu, jā, bet redzi, tas bija... Redzi, kā pret vīriešiem izturās Vārdiņš jau nav svarīgi, ka tik kniebiens. Nē, tur ir viena tāda absolūta obligāta lieta, kas ir jāizdara katrai sievietei. Katrai sievietei ir jāizdara viena lieta. Tev ir jāpamostās blakus vīrietim, ar kuru tu vakar iepazinies. Un jāpasaka, labrīt. Ej mājās. Piedod. Kā? Jā, Pēters. Jā, Pēters. Jā, paldies. Piedod. Tas ir obligāti jāizdara katrai sievietei. Vienkārši tur jābūt tāds check in the box. Par šito man ir viens tās, bet pabeidz paķīgā. Nu jā, tas bija aizraujošākā laikam nedēļa visā šajā pasākumā, jo tas ilga, saprot, ir jau viena lieta. Ok, ieraugi, iepatīkās kniebiens. Nu, kur ir kaifs? Svarīgākais, ka seks sākās no tā brīža, kā tev sāk gribēties, un tas var būt mēnesis, varbūt tas ir gads. Tu domājies, cik piepildīts tas laiks ir, tas ir tāds... Nu, bet pie lietas, nu, kas tur bija? Kā tev tas izdevās? Nu, lūk, es atceros kaut kādu brīdi, ka viņš stāvēja mēnesnīcā zem kaut kāda... Mēnesniņš šigām priņš! Un viņš teica, bet es... Man tā nekad nav bijis. Es esmu nevainīgs. Kādā valodā? Nu, kā mēs runājam krieviski. Jā, viņš man liekas, mācīja, ka krieviski. Jā. Tas bija tik šausmīgs, sen paklausies. Jā, bet tas bija krieviski. Un kaut kā... Un saprot, visi man mātišķie instinkti. Kā kā tie biešās pamagu? Jā, un es atceros, ka tās bija brīnišķīgākās 17 minūtes. Bet tad arī manā vasarā, no tā, vai ne? Jā. Tu tā kā sniedz pirms un tu zini, stundu jā, un asaras viņa acīs pēc tam. Un jā, pēc tam mēs... Tas bija kaut kāds brīdis, kad visi viņi vecāki bija notikušies no mājas. Jā, un mēs dalījām vienu cigaru. Jā, parastu cigareti, un tas bija... Ak, Dievs, es jūtos tik labi. Jā. Kaut tu man būtu gadījusies pirmajā reizē. Nu, es nediriģēju Vāgneru plīka. Tās bija sievietē pirmā reize. Es tev izstāstīju, man pirmā reize bija daudz. Tā pirmā reize. Nu jā, vismaz es neielidoju pirmajā reize. Kāds tev bija stāsts? Bet es tagad aizmirsu. Par ko bija stāsts? Mātišķie instinkti. Par... Nu, šitā te notiek. Nē, pazuda man šis stāsts. Man ir cits stāsts, kur es nenormāli izgāzos. Un tas bija... Tik es aizlaidos un ar tādu šausmu sajūtu. Jo bija kaut kāda bēba, mēs tur kaut kādā grogā iepazināmies, mēs nonākam tagad tajā gultiņā. Un viņi tagad, nu, es jau kaut kā vienmēr riskēju bez tiem prezervatīviem. Un viņi saka, tu vajag prezervatīvu. Es saku, vai dava? Man nava. Viņi saka, viņa ira. Ira. Bet viņi izvalku XXL, saproti? Blīt, es nezinu, ko viņi ir sadomājusies, ka mēs visi tagā ar milzīgiem lodzekļiem. Nu kā, XXL. Cerība, taču mirst pēdējā. Ok, bet viņa nav, alternatīva nav tikai XXL. Nu, es kaut kā tur viņš man ļurbājas, es kaut kā tur viņu ar divas pusēm, ok, dabūju virsū. Bet mēs tagā arī mēnesi gaismā, ja? Nu nav nekādu gaismekļu, viss kārtībās, tad tagā viss pabeidzu, viss. Tagad es lienu ārā un es saprotu, ka man tas prezervatīvs tur palika iekšā. Kaut kur ir. Kaut kur pie viņas palika iekšā. Bet es kā jau raktieru mākslu tur sācis bija nodarboties un viss to. Tad es tur, nu, jo mēnesi gaismā viss redzams un es tā noņemu tā kā un zem gultas pasviežu. Nu tā kā es tomēr nospēlēju etīti līdz galam, ka viss ir okay. Un tā kā mēs bijām labi iepiļījušies, gaidu, ka viņi iemiks, viņi iemiek. Un es sāšu uz pirksgaliem ātri apģērbos notinos un vairāk nekad negribēju viņu satikties. Tu negribēji viņu sameklēt? Mās bija tāds kaut... Nē, nu saprotu, ar tagadējo pieredzi, ja es to padarīju par joku un mierīgi arī atrastu. Jā, mēs tagad varētu daudz ko izdarīt, jā. Nu, tur tā lieta. Un šit man bija šausmīgākais gadījums tiešām. A tev ir bijuši kaut kādā tāda smieklīgā gadījuma?
Kur tu izgāzies gultā, piemēram? Nu, man ir bijis gadījums, kad es pamostos tā kā tajā anekdotē, un tev ir kaut kāds diedziņš no mutes, un tad tu tā... Tampona? Es ceru, ka tas ir Liptons! Kāpēc? Tev diedziņš no mutes? Ar Džekam diedziņš no mutes? Man. Kā tev var būt? Paga, nu, es taču esmu oficiāli biseksuāli vienīgā Latvijā, ja mēs skatāmies oficiāli. Starp citu... Oi, pēc aptaujām, saproti? Jā, bet šis interesanti. Jā. Kā ir ar sievietēm foršāk? Viņas jūt sievieti tā kā labāk jūt nekā vīrietis sievieti? Man ir vienalga, jo es jau saplūstu ar to cilvēcisko piedot par banalitāti, saproti. Nē, bet nu, tīri seksuāli, es domāju. Bet es esmu atkodusi vienu lietu, ka caur seksu tu pēc tam baigi var saslēgties ar to cilvēku arī tad, kad viņš to negrib. Ok, tas to es ja, ja šito es būtu zinājis savā agrājā jaunībā, es ar visādiem morāniem to nedarītu pilnīgi. Jā, protams, jo saprot, vispār šāda informācija, ja, tā ir vien, nu, Klimovičs teica tieši to pašu, jā? Klimovičs teica to pašu, un kāpēc mums to nemāca, nezinu, bērnībā, labi, mammas, skolotāji, kāpēc nav speciāls kaut kāds seksa kurs, jā, kurš saka, paklā, mazulīts. Ar sievietēm ir foršāk. Nē, mazulī, ar visu, ar visiem, ko tu pārgū, tev paliek saikne, un, jā, un nu, viņi var tev vampirizēt. Jā, Samers, tas čiliešu filozofs, viņš arī saka, enerģētiskais bērns rodas no katras guvēšanas. Enerģētiski. Saprotu, bērns ne bērns, bet katrā ziņā tev tā saikne paliek, un jā. Tu paliec saistīt ar es šo cilvēku. Es ar šausmām iedomājos par to zirnu tīklu, kāds man ir palicis. Bet, klausies, bet man bija traumējoša pieredze pirmā ar divām sievietēm, un man likās, nu, tūlīt tikai man būs reālie, nu, Valpurģa svētki, un hai, ja, un ja? Tajā brīdī, nu, vienā pusē, otrā pusē, un es jau tagā, nu, jau svētlaimē, jau tāds reāls Krišna palieku, un tagad skaties, tās viņu krūtis virs manis sadurās kā divi aizbergi. Tālāk es zinu. Tālāk es palieku ārpus spēles. Tad vienai pieslēdzos, no es kaut ko pavakstos, otrai pavakstos, viņas vispār to neņem vērā. Un mierīgi vienu no otras kaifu. Es reāli apbežojos, un es sapratu, ka šito es negribēšu vairāk. Kaut gan bija arī bišķi labākas pēc tam pāris reizes pieredzes, bet šitas bija šausmīgi. Jā. Pirmajā reizē šitā. Tu nevar iedomāties, cik tur ir daudz vīriešu, kas ir pēc tam stāstījuši par šādu seksu pieredzi trietā, ka tas, ko viņi ir darījuši, ir piecēlušies un gājuši skatīties teļuku. Nu, principā man bija tāds sajūta. Pilnīgi, tu paliec vispār. Viņas par tevi neinteresē. Jā, galīgi ne. Tāpēc es tur to... Bet bija arī labākas pieredzes. Nē, nu jā. Nu, es saprotu, jo es pieņemu, ka tām meitenēm bez atļaujas no augšas, nu vai kā tavā gadījumā no apakšas, jo tu droši vien tur gulumu necelies. Tad es vēl biju aktīvais. Ā, tu biji aktīvais. Nu jā, bet tik un tā, tu tāds Krišna, jā, un tagad nu tā nāk divas tāras, jā, pie tevis. Nu jā, bet lielākoties ir tā, ka tas ir tik interesanti mums pirmo reizi, vai ne? Nu, ko tad tur, ai, tas vīries, tas jau ir bijis, vai ne? Tā, ai, šitā vēl nav bijis, šitā vēl nav bijis, tas ir tik paši. Tas ir citu, bet te vīriešiem sarežģītāk. Man bija kaut kāda, es vienreiz pat tā kā apzināti izdomāju, vai jāpamēģina, jo visi Artur, Rembo, Verlēni, Žene, nu tik daudz mākslinieki, tik daudz, man likās tā ģeneālitāte ir droši vien kaut kā homoseksuāls. Tu mēģināsi? Nē, nu tad mēs ar Čomu tā kā sadzērāmies, neim, tagad viņš kaut kur tur īrēja kaut kā dzīvokrīgā, neim, davai, bļēģi, vienreiz to izdaram, droši vien tā ģeneālitāte mums ir pielips caur šito visu. Mēs tagad aizējam, mēs tagad noģērbamies jau tā kā pliki. Skatāmies viens otru, sasmējāmies un aizgājām vecinēs. Nu, vien! Tu nevar iet pret dabu, tu neko tur nevar izdarīt. Bet mēs jau reāli apņēmušies to izdarīt. Nu, tā kā izdomājam, jo tas kaut kāda ģeniālitāte zirgsti piešķils mums garīgumam. Un nifiga nesanāca. Kaut tu man atgādinā to brīnišķīgo sēriju, tā man mīļākā sērija no seriāla Amazonā. Neatceros, kā saucās. Es noteikti atcerēšu, es pierakstīšu komentārā. Bet tas bija par diviem džekiem. Man liekas, es stāstīšu šo storiju. Neatceros.
Ne, par diviem čekiem, kuri spēlē, nu tā tad, nē, nu tur ir tāda spēle, video spēle, kur ir tāds baigais immersive experience. Nu tā, ka tu spēlē, tu būtībā izjūti visu, ja, un tu izjūti, kā tu sit kādam, kā, bet tev kāds, teiksim, sit tevi nogalina, piemēram, tu arī jūti, ja, un principā, nu tā, nu ka viss ir pa īstam baigi miesiski. Kaujas spēle normāli. Nu jā. Normāls fights, ja, un tagad tur divi baigi, nu, viņi ir arī ģimenes draugi, un viņiem tur sievas ir, un viņi tur parasti kopā ir, un tā. Nevis tā, vienkārši kopā. Bērnu okay, ballītes svin. Un, protams, ka video spēlē tu var vienmēr izvēlēties skinu saucamo, ja, nu, tu var būt arī, nu, es redzu, ka mans dēls bieži izvēlās būt sievieti, piemēram, kaujā, ja, un viņš hajā! Ar kāju pa zobiem, ja. Jā. Par to vairs, nē, nu tas taču vairs nav tas, par ko jāpārdzīvo. Videospēles atļauj visu. Nu, un tagad viens tātad vienā brīdī izvēlās būt kaut kāda Asian baby, un otrs paliek kaut kāds Asian macho, un tagad viņi kaujās, un pēkšņi viņi kaut kā nogāžās, un viņiem vienkārši tāda kaislība pēkšņi panesās, ja? Un tagad, nu tur seks nepieskieta visas lietas un tur taži, spēle beidzās, jā. Bļāviens. Tas tik, sorry, es nezinu, kā man tas gadījies. Sorry, man arī sorry, es nezinu. Tas bija tā stulbi, piedod. Bet tā sajūta ir pa īstam. Un nākošajā reizē viņi satiekās atkal tajā spēlē. Tajos jau pašos. Viņi jau iet un rezultātu, vai ne? Viņi tādi, pa pūrnu, tūliņ pa, un atkal, jā. Un viņiem sākās šis virtuālais romāns. Un viņiem tas virtuālais romāns ir katru nakti, un viņi vairs nevar apstāties. Viņi tur, viņiem vispār, un viens no viņiem tur, viņš čaiziet no reālās dzīves, un viņa nav vairs, un viņš ir tikai, viņš gaida to brīdi, kad viņš varēs satikt to savu mīļoto. Un vienā brīdī viņi saprot, fuck, nu nevar vairāk tā dzīvot, nu varbūt viņi tiešām ir gei, varbūt mēs esam gei, varbūt mums ir lēns būt kopā. Un viņi tur vienkārši iepiļīja un iesēžās mašīnā, un viņi tur satiekās un lietus, un nakts viņi tādi. Realtātē nav. Nē, tas stāsts man atgādina šitos kamaniņa divniekus, kad es skatos, kā tas viens vīrietis uzgaļās otram virsū, un viņi brauc no Kalniņa ragaviņā. O Kalniņa ragaviņā. Es no viņas nekā perversāka dzīvē nav izdomā. Bet tu tik skaisti smējies. Bet tu zini, gribi zināt, kā tas stāsts beidzās? Ā, tur vēl bija turpinājums. Jā, vajag beigās sievas atkoda. Un aizliedz viņiem un viņi, spēlēt. Viņi atvainojās par visu šo tātad virtuālo romānu, bet beigās tā kā viens sāka reāli iet bojā, un viņš vispār, nu, viņš atteicās dzīvot tālāk, tad viņiem atļāva katram dzimšanas dienā vienu reizi šo spēlu spēlēt. Tas ir šausnīgi mīļi. Dāvaniņa. Tā dāvaniņa. Bet tavi kaislīgie smiekli un atgādināja vienu stāstu. Man bija kaut kāda viena tāda ļoti superīga bēbi, kaut kāda 100 gadiem atkal. Cik te viņai tagad būtu? Nu, 120. Bet, iedomājies, mēs tagad pirmo reizi tā kā kņiebimies, un viņi pēkšņi tik fantastiski sāk smieties tā kā tu. Un es, protams, izvalkos ārā, un es esmu iedzinies kompleksus. Nu jā, viņi sāk smieties tā kā tu. Es izvalkos ārā un domāju, ko es ne tā, jau cipa jau tomēr kaut kāds pirmais simts aiz muguras, un tā kā es tā kā biju, jau sapratu, kā un ko, un, bet viņi tāda ekskluzīva baby, un es domāju, droši vien tajā levelā es tā kā nevelku, un viņi reāli tik smējās histēriski, iegāši garšīgi, un es reāli aizkniebjos, un man jau momentā viss novīst, un pēc tam viņi man paskaidroja, ka tad, kad viņa pabeidz, viņai tāds refleks. Un pēc tam es pieradu, jo es zināju točno, ja cits varēja nokrāpties šamējā, nē, jo tā smieties, nevar neviena aktris. Un te es zināju, yes! Bet pie tā bija jāpierod. Tas ir kaut kādu piekto reizi, tu vairs nekompleksi. Jo reāli tu satraucies, ka kaut kas nav pareizi. Ka tev vienkārši par tevi smējā. Tas nav pareizi. Ak, Dievs. Jā, godīgi sakot, man arī dažādi refleksi. Ā, tev arī ir džeki, kur es mējās. Bijuši. Nu, mēl tā! Džekiem nav tā, jā, tādu refleksi. Man liekas, mums ar tevi ir jāmaina profils. Labi, kādi tevi refleksi?
Es sāku drausmīgi histēriski raudāt īstenībā. Tas arī vēl ir samulsināt. Jā, tas var samulsināt. Tipa, jā, un sākumā arī... vīrs prasīja, kas ka tev viskār, ko es izdarīju ne tā? Man šitais ir arī bijis, bet tad es zinu, kā sev saku, tas viņai ir tāds satricinājums, ka tas izraisa vienkārši asaras, un es baigi sev tā kā... Es esmu lāps bijis, jo viņa to nav tā sajūtasi, un tā ir redbeidzot sajūtu un apraudājās. Bet tā ir! Nu, tā arī ir, jo īstenībā tas nav tāpēc, ka tas ir emocionāls satricinājums, bet tu aizskari, tu zini ko, oj, tu tūlīt šausmīgi smiesies, G-spot. Un tas ir tieši tas, kas to rada. Mūžīgos G-spotu meklējumos. Mūžīgajos, klausies. Katrai citā vietā. Jā, bet tā, tas tiešām ir tā, ka šitas te, viņš ir saistīts, un tās reakcijas, jā, baigi saistīts. Vēl tagad, ja pa stāstiem, bija otrā vai trešā sieviete, kur arī bija ļoti jautri. Nu, tā kā viss baigi ok, kaut gan es tu teici, tāds jautra? Ļoti nepieredzējis, bet viņa no rīta kaut ko meklējis, dzeram kafiju, un viņa baigi dīvaini uz mani skatās. Es domāju, kas bija ne tā kā vajag, bet pēkšņi tik bija forša, un tagad tāda ļoti dīvaina paliek. Nu, viņa aiziet, un es tagad saklāju to gultu un atrodu viņas biksītes. Es saprotu, ka viņa padomāja, ka es kolekcionēju sieviešu biksītes. Un es nevaru, ko viņa tur meklēja. Tas bija tāds kičīgais variants. Jā, nu piedod, tu man atgādināji pavisam briesmīgu variantu. Nu. Kur tev bija reālais kolekcionārs? Kurš par tev pieprasīja, ka tev jāatdod? Man kauns stāstīt, es labāk nestāstīšu. Nē, mēs esam pilnīgi atklāti. Atklātība pret atklātību. Man tiešām kauns. Nē, davai, dejoši. Es tev pieskaršos, lai to atslāstu. Ar savām augstajām rokām? Nē, bet vispār tas bija patīkami. Nu, labi. Man draudzene vienreiz bija ienākusi pie manas ciemos. Tas ir, kad es vēl dzīvoju ar vecākiem. Nu, pagaidām nekādas intrigas. Un mēs nevarējām atturēties, un pēkšņi es dzirdu, ka vecāki nāk mājās. Un es, protams, apģērbjos pirmā un vēl čau, mammu! Mēs tam iznāk no viņa. Labdien! Un viņa ir tāda jocīga seja. Nu, mums visām ir jocīga seja, mamma tāda. Jā, viņa arī nav muļķa. Nu, mēs tā, nu, tipa tur dzeram tēju, kaut ko runājam par mākslu, nu, viņi ir fotogrāfi, un mēs tur ļaļaļā. Jā, es vēl tādu spriedzi, vai ne? Un tādu spriedzītu, jā, baigās spriedzi. Pēc kādu laiku man tā arī iznāk no guļām istabas. Viņi saka, jūs kaut ko aizmirsāt. Un tas ir viņas kroštars. Tu tad raudzenes. O, tieši, tas bija pazudzis. Jā, paldies. Labs. Bet man tev bija lojāli uz to skatīt. Tu saproti, nē, bet īstenībā mēs nekad neesam runājuši ne par vienu tēmu, kas ir saistīta ar seksu. Ja? Respektīvi, es arī nekad ar senčiem. Man vispār tāda, saproti, tu vari runāt ar šādām tēmām ar draudzēni. Bet tā cita paudze. Tu zini, izrādās, tur bija... Kaut gan es ar savām meitām arī par to nerunāju. Nu jā. Bet man bija tik un tā, nu, klases biedrenes draudzenes, kas bieži ir atkārtojušas. Mana mamma ir man labākā draudzene. Ja? Principā var pat teikt, ka tas nav pareizi. Mamma ir jābūt mammai, viņa nav labākā draudzene, godīgi sakot. Tāpēc tas ir ok. Bet tas, ka man mamma nekad nav bijis lūk šīta labākā draudzene, ar ko runā, kurš tas teiks meitiņu, tu tā. Ir padomju audzināšana, es domāju. Jā. Arī jā, tas protams jā, protams laika. Jā, bet nu galīgi citu laiku, bet šajā ziņā man tiešām jāsaka mammai respekts un uvažuha par to, ka viņa arī to nav pieminējusi. Viņa vienreiz gribēja, lai es fiktīvi apracos ar vienu džēku, lai mēs dabūjam lielāku dzīvokli. Viņa pilnīgi nopietni man to piedāvāja kaut kādos 18 gados. Es izgāzu šitādas acis, es teicu, nepakam. Kā? Es tagad pārdošos? Nu kāds muļķības. Viņa teica, paklau, tas ir tikai aprecēties. Tas ir šī fiktīva. Kur ir problēma? Mums būs dzīvoklis, jā, lielāks. Tev taču vajag savu istabu, es tā. Nu, jā. Es nesaprotu šo domu, bet... Ideāli tagad... principi un tu neparakstīties. Saprotu, jā. Es jums vēl vienu stāstu. Materiālas dabas. Jā, konkrētu. Kaut kāda baigā romantika, arī bijām tikko iepazinušies, aizbraucu pie viņas ciemos. Viņa izliekas sveces.
mūzička, franči kaut kādi, ja, ģips klausoties frančus, sveces apkārt gultai, nu, tik viss romantiski, tik super. Es jau ieriktējos apakšā normāli, viss tur notiek tā, es jau esmu tūli jau finišam. Un tāda dūnu sēga mums tur tāda, nu, viss super, tad kaut kāda, nu, blīn, satīna, gultas vēl, jā, ja, nu, vienkārši tik. Un es piemēdzis acis un tūlīt jau beigšu, paveru vēl acis ieskatīties viņai, cik viņa tālu ir, vai vēl bišķi man jāpaturās. Un es ieraugu ko? Ka tā dūnu sega visi ir liesmās. Jo uz tām secēm, kas ir apkārt tās plaškas, apkārt gultē, un es redzu gultē. Un man ir vēl drusiņu līdz paveikšanu. Bet es jau redzu, ir uguns, reāls uguns grieks. A viņa to neredz, viņa tas aiz muguras tagā. Ārprāts. Un tā dilema... Un viņa domā, ka tas ir mīlas liesmas tur tādas. Nu, viņa arī aizrāvusies, acis pievērusi, zini, kā viņa ir labi. Kā parasti viņām ar mani. Nekaldrīgi. Pau. Un neko, un es tomēr sapratu, ka jārāv viņa nost. Beidzot, jāglāb, nu, jāglāb juguns grēks. Ārprāts. Jo viņa pirmā brīdī vispār nesprot, jo es viņu nakrienu. Vāķī nost. Un es tagad paķeru to sēgu degošo, jo zini, kā tā dūna sēga, tā figena sāk degt. Nu jā, protams, to nerezi, tur ir kam. Muguras viss silti, viņa domā, ka aizlai karsti un viss okei. Okay. Es tagad skrienu to sēgu uz vannu, tur lej ūdeni virsū, tā kā nodzēšu, bet viss tā istaba ir dūmos. Un kaut kā viss ir tā kā apsītis pēkšņi. Es domāju, tagad iedot piķi par, nu, par sēgu. Bet kaut kā iznāks, ja es ņēmu šeit. Tie ir amortizācijas izdevumi paklau. Izsakot, aizgāju un neko... Rezultāts bija tāds, viņa palika nedabūjusies, saga viņai ir nodedzināta un māja dūmos. Nevarējāt pabeigt virtuvē, nebija vairs noskaņojums, jā. Tas viss sabojās. Tur viss dūmos, viss tā kā pēc ugunsgrāka. Tās degošās sagas sabojā vispār visu pasākumu. Zini, kā sabojāja man viena beibe visu pasākumu. Arī baigā romantika, Morrisons, People are Strange fonā, viss superīgi. Un, nu, tā kā jau mēs tā kā kaili, mēs tā kā tā maigi pieglaužoties, noskupst viņu uz pieres, un viņi saka, tu kā mironi. Ok. Ja cēlos apģērbos aizgāju. Man viņi visu sagrāva. Un tagad... Tas man refleks ir, ja es sievietu uz pieres noskūpes, tas vienmēr tuļi pateikt. Es varu nevaru dzirot, tas ir tāds reāls. Man kā cilvēkam no Adams ģimenes saprot, tas liekas pats par sevi saprotams. Tu guli zārciņā, tevi noskūpes tev uz pieres un tad sāk. Labi, tu esi kādreiz noķērus kaut kādas šitās fiņas, nu, kaut kādas venēriskās slimības vai kaut ko tādu. Jā, bet arī tās, starp citu, noķer tikai tad, kad tev ir vainas sajūta. Nē, kad tev ir vainas sajūta un tu ne, nu, vienmēr cikot, tagad tu šaubies. Īstenībā, jā. Turklāt tas bija no cilvēka, kuram pašam tas bija milzīgs pārsteigums. Ar, jo kurš nezināja tikai. Viņš nezināja, jo īstenībā ir tā, ka vīrieši ilgu laiku var nezināt, ka viņiem kaut kas ir. Jā, un pēc tā sieviete uzreiz, ai! Mīļais! A sievieta uzreiz tā kā uzreiz? Jā, sievieta tas uzreiz. Tāpēc... Cik dienās? Nu, gan jautājums. Dažās. Dažās? Nu, sāk kasīties dažās. A vīrietim nav dažās? A vīrietim viņš var gadu staigāt. Un tad dabūju un? Nu, dabūju un... Aplaidi vēl kāds 9-10 džekus? Nē, ne tik daudz. Nē. Kādas divas? Bet toreiz... Pēc tam viņiem zvanīju un teicu, sorry, vecīti. Nē, nu īstenībā es tu man tā zini provocē, bet nu ja jau tā, tad varbūt tas būs, nu, tāds nobeiguma fakts. Nē. Godīgi sakot, nu es aizgāju pie doktora teica tātad, jums un jūsu partnerim ir jāizdzer šīs zāles. Es tā, tūliņ, doktora, tātad šitas paliek un... Nu, šitie te divi arī vēl paliks. Vai jūs varētu man lūdzu iedot 4 receptes? Viņa tāda... Tev ir džekiem jāiznes. Tu biji diezgan izvirtīgi dzīves veidu. Īpaši, ja tu saki, ka 3 dienu laikā ir skaidrs. Nu, jā, sievietai. Bet tu saproti, nu, nav jau skaidrs, vai ne tieši kur, bet tagad ir diezgan skaidrs, ka visi.
Līdz ar to mēs zinām, ka tu arī īsti prezervatīvs nelieto. Tas ir viens baigi interesantais jautājums. Man liekas, ka tas nogalina visu enerģijas apmaiņu. Kā tev liekas? Man tieši tāpatās, tāpēc es vienmēr vairos. Bet man ir paveicies arī šajā gadījumā. Es tikai vienreiz noķeru kaut kāds arī chlamīdijas. Tieši to. Bet tas bija arī smieklīgs svariens. Un tieši pareizi, kā tu saki, galvā kaut kas nepareizi, jo mēs sēdējām ar vienu džeku un vienu beibi visu vakaru līdz naktī, dzērām, runājāmies un es tajā beibēs it kanti. Tad tā beibi saka, aizbraucam pie viņas, turpinām iezart, mēs aizbraucam kaut kādā, es nezinu, purvčikā, kaut kādā dzīvoklī, bet mēs jau esam labi diezgan piepļaujušies un es nesaprotu, viņi atslēdz to dzīvokļa durvis un tas džeks malc iekšā tumsā. Viņš redz, zina, kur ir jāieslēdz gaisma, viņš pat aiziet uz divānu, uzklāja gultu, un tikai tad es saprotu, ka viņi tagad pārīdz. Nē! O, nē! Nu, un es to sešu stundu laikā, būdams režisors, viņi figā neiebrauc. Un es visu laiku startēju to bērnu. Un bebis, un okay. Nu, viņš apgrāz, lai divānu uzklājas, un viss okei. Okay. Un tā bebis saka, nu jau mēs... Kaut kādu vakaru noslēgumu vajag, tad mēs turpat koridorī arī pakniebāmies. Un pēc kā es arī pēc tam domāju, ka mana dzīve ir beigusies, jo es jau biju ļoti jauns. Un es domāju, viss cauri. Man tieši tāpat tās likās, protams, es biju visu. Jā, dzīve beigusies. Aizdien pie daktera 10 dienas iedzer tabletītes, viss kārtība. Jā. Nu jā, vairāk dzīve arī nekas nebija vairāk šāds. Jā, paldies Dievam. Jā. Izņemot sievas pienākumu pildīšanu. Oi, neiesaku. Pienākums ir nāve. Jā, pienākums nogalina. Absolūti. Bet nu, par ilgstamību, es to gribēju izstāstīt. Es tikai tev tagad. Šis stāsts tikai tev. Tikai man? Jā. Nevis jums? Nu, lai viņiem arī. Viņam ne? Viņam. Bet nu, principā es stāstu tikai tev. Jo gadījumā jau gadās. Kaut kādi man jāizlaik kaut kādi āģīši. Ja? Par ilgstamību runājot. Man bija kaut kādā vienā brīdī, pirms gadiem 13-14, es jūtu kaut kādu problēmīti, kaut kādu sāpīti, nu tur priekšādiņu vai kaut kas, bļaģi. Es domāju, ka dieviņš soda par manu izvirtīgo dzīves veidu, beidzot es esmu dabūjis, ja kaut kādas, nu reāli kaut kādu, nu nezinu, no locekļa kanceru vai kaut ko tādu. Nu reāli, nu tā kā sācis fantazēt un domāt, un kamēr tu saņemies, aiziet pie ārsta un saki, nu... Man, bļeģi, tur nav īsti riktīgi. Gala vēzis. Nu, kaut kādi sūdi. Nu, viņš tā paskatās, papēt, tā dziļdomīgi, tāds onkols gados. Viņš saka, un es jau tagad, nu, trīsu pārbīlī. Viņš saka, es tev pataisīšu par ebreju. Oh, es jā. Tagad nesparu, ko viņš ar to saka. Jā, es esmu pilnīgā šokā. Es nu, kā tev pieaudzējis matus? Es saku, jo. Viņš saka, nu nekas nav nekādu problēmu, vienkārši vajag apgraidīt, beidzot, ja, tā kā, nu, tad... Tā kā beidzot. Nu, un tad man aizved, tā kā, uzreiz nākamajā dienā davāja operāciju, blīn, un man nekad mūžā nekāda operācija nav bijis, un uzklāja to palagu, un tur tikai tas izgriezums, kur krāniņš, ja, un iedomājies, un tagad tas krāniņš no bailēm pirmoreiz dzīvē operāciju, viņš saraujās tādu tomātiņu, mazā tomātiņu lielumā. Es nevaru operātors ņirdzi, tu nevari kaut kā stāstīt. Tu gaini, kas tagad būs no šausmām, ja? Un krāviņš ir šausmās. Un šajā brīdī nu, lielākais šausmas ir tas, ka vēl ierodas skaista blondīna medmāsa. Tagad šitāds izgādienis, un tu nevar, viņš vienalga, ka tev vairs neklausi, viņš nepaliek lielākas. Nu, viņš ir tā mazā tomātiņa lielumā un viss, viņš gaida tās šausmas, un tas bija diezgan sāpīgi, bet ko es iesaku visiem to izdarīt, jo pirmkārt tas higiēnis krūtāk, un tu uzreiz desmit reizi ilgāk vari. Un tas es tagad saprotu tos visus ebrejus. Ā, desmit reizi ilgāk, jo tev zūd tas gala jūtīgums, vai ne? Yes. Jā, un tas jā, jā. Es būtu zinājis, es būtu jau pirms 100 gadiem to izdarījis. Apzināt, nopietni. Vienīgais, kas man bažu darīja, tas, ka zini, kad ja no akā nu, uzrodas fašisti, ja, viņi bieži vien novilk biksu, bet es tā pateicu, vai tas ebreiz un mačī nos, ka man tagad arī nomačīs. Tas ir vienīgā baža palika. Ok, vai mēs varam beigt šo sarunu, jo man liekas. Ka man grims. Ok, jā. Bet es visiem džekiem iesaku, šitas baigi vērtīgi. Te ir kāds loktiņš. Labi, beigsim smīdināt operātors.
Es ceru, mēs par šo tēmu varam runāt. Bezgalīgi. Nē, es zinu, ka mēs varam runāt par šo tēmu bezgalīgi. Man ir jautājums mūsu auditorijai. Piekrīt? Nu, dod. Īstenībā atkal arkveida forma, ar ko sāk ar to beidz. Pašā sākumā pieminējām, seksta guru Aleksu Meju. Es vakar par viņu atcerējos nevis mūsu šīs dienas sarunas sakarā, bet sakarā ar to, ka es ilgi pļurkstēju ar vienu citu džeku, ar kuru man ir darba attiecības caur Zoomu. Tas ir nekādas. Nekādas. Darba attiecības caur Zoomu. Starp citu vispār. Vai ir iespējams seks Zoomā? Darba attiecībās īpas par šo tēmu daudz runāt. Oi, nu, šitās attiecības zina kaut kādas virtuālo seksu, tas neatzīst. Nu, es neko neizjūtu, jā. Nu, es laikam vienu reizi mūžā esmu kaut ko tādu mēģinājis, bet tas bija arī 100 gadus atpakaļ. Es nesaprotu to domu. Es nekad neesmu šito saprastu seksu pa telefonu. Seksu pa telefonu? Nu, tas ir es kā? Es nekad neesmu. Es saprotu, ka tur nauda iet, bet es nesaprotu, ka tur kaut kāds jei. Īpaši ir tām maksas beibēm, ja? Piezinu viņu kaut ko tā stāstu, un tu maksā, un kur tas bija tas skaidrs, es to līdz galam nekad neesmu. Ā, nē, nu man ir bijis, ka es sarunājos pa telefonu it kā ar solīdu cilvēku, vai ne? Un principā, nu jā, mums tur kaut kas 100 gadus atpakaļ ir bijis, bet mēs tagad runājam par citu tēmu, un es pēkšņi dzirdu, tā balss mainās. Un es saku, es atvainojos. Ko tu tur dari? Viņš saka, neko, runā, nebeidz runāt, runā, lūstā. Fuck, nē, un noli klausu, tas bija drausmīgi. Tas ir tik riebīgi. Tu aprādīgi, tu kaut tas interakcijas saucās. Es zinu, bet tāds vecs mēs. Aprādīgi, zinumāk, tas ir nežēlīgi. Pie lietas. It kā visu laiku nebija par lietas. Kā nebūtu par lietas. Vienmēr cikot, par ko mēs ar to Džeku pļurkstējām. Viņš teica, ka viņš stāstīja par to, ka viņš vispār, bet iedomājies, viņš tāds krievs, tāds vajennīs, zino tādas ģimenes vai šitās te ojojoj. Nu, cik var spriest pēc kameras attēli, ja? Bet nu katrā ziņā tāds Džeks mačo, un viņš saka, bet viņš visu mūžu ir visu bērnību pavadījis starp sievietēm, un viņš ir redzējis tikai pieaugušus onkuļus. Viņš dzīvojis tātad tālajos ziemeļos, ja, kur viņa tēvs kā karavīrs tātad ir bijis. Un staigājis šitajos te ar pērlītēm izšūtajos briežādas zābakos un tajos briežādas kažokos. Ja? Bet viņam apkārt ir bijušas tikai meitenes un sievietes. Visiem pārējiem ir dzimušas tikai meitenes. Viņam māsas arī tikai meitenes. Nu, ok, tikai arī māsas. Tikai meitenes. Nu jā. Bet viņš to dzīvu puiku maziņu, kā viņš nekad nav redzējis. Un būtībā viņš ir ļoti daudz sasmēlies šo te sievišķu, un sākumā viņš ir vienmēr bijis ļoti piekāpīgs skolā, kad viņš var atbraukt uz Rīgu un visi teikuši, nu meitene, vai ne, bet viņš ir nu džeks. Bet viņš teica, ka īstenībā viņš ir ļoti atkotis šo te sieviešu lietu, un vispār, kas ir sievietai svarīgākais? Viņš saka, sievietai svarīgākais ir miers. Viss saucamies. Ir priecīgs miers. Tas ir tā, ka tu redzi, viņš salīdzināja to tik skaisti, viņš teica, tas ir kā balts kuģis, kurš vienkārši lēni un laimīgi iet, neraugoties uz to, kas notiek. Un tad tev tā gribās. Ja? Viņš saka, bet tas, ka sieviete ņina prigait, ja? Tas, ka viņa, nu tev nav no viņas problēmas, ja vienkārši viņa ir pati pašpiet, tik ļoti pašpietīga, un kā balts kuģis viņa tāda. Un tāds vieglums, saprot, viņa negrimst dibenā un nevelk tevi līdzi. Un Aleks Mejs izdeva pagājušajā gadā ap, starp citu, tieši šo svētku laiku. Video, kas saucās tātad vis ultimatīvākie tātad noslēpumi par to, kas, ko vispār vīrietis ciena sievietē, ko viņš vispār viņā mīl un grib un tā. Un tu skaties tik simpātiski. Aizliekais, ka man aizlas šo grāmatu. Tā nav grāmata, tas bija ļoti īsts YouTube video, un es tagad, nu labi, es ieslēdzu savu mīļoto Aleksu Meju, un tagad, nu tūliņ būs tātad, ko vīrietis tātad, ko viņš cien tātad, ļoti labi minētu, jā, tur skatīties aci, un viņš saka tieši šito, viņš saka, tas viss ir muļķības. Viņš saka, galvenais, lai sieviete ir priecīga un mierīga. Un viņš saka, un tas ir viss, un tas ir pats, un tas ir galvenais, ko vispār vīrieši. Tas ir tā neiespējama ja misija, lai sieviete ir mierīga un priecīga, viņa mūsdien neapmierināt ar kaut ko. Jā. Ar to, ka tas vecs tev tāds, kādu viņi gribētu. Un tāpēc dažas ir ārpus konkurences. Bet nāc arī citreiz, jā, ja? Šitik seksīgi. Darba attiecības! Es tikai pieskārēju, tas nu, sajūtu. Mhm. Mm-hmm.
Nu, lūk, es gribētu uzdot jautājumu mūsu auditorijai. Ko tu domā? Viņiem tur, viņiem šitiem. Jā, vai viņi tam piekrīt vispār? Ja, kāds tur ir, tur kāds varētu būt. Ko vīrieši uzskata par svarīgāko sievietes īpašību? Un ko sievietes, nu, ja sievietēm stāvētu, tad uz ko viņām stāvētu redzot vīrieti? Tu zini, ar ko tu, piemēram, paņemsi visu savas beibes? Tā ir mistika. Jo, godīgi sakot, un tas arī, kamēr viņš necirta. Tad, kad es esmu viņš, mājās, tas esmu viņš tas esi tu. Jā. Visbiežāk ir tā, ka es sēžu mājās un, tie ir mani gredzeni krīt no augstuma. Nu, man satraucies. Nē, man ir tā tikai... baigā zīme. Tā ir baigā zīme, klausies ar tiem gredzeniem. Jā. Jo viņš nedzird, tā tev krīt. Viņš nedzird, man krīt gredzeni. Nu, tas ir interesanti. Nē, reizēm es sēžu mājās un domāju, tas intervijas un viņš Džilinčers tāds preteklis, viņš tāds seksists, vieneklis. Negribu, es viņam pa pūrnu, ja viņš vēlreiz pret mani šitā. Es kurš dievina sievietes? Jā, riebeklis. Jā. Nu, lūk. Un tad es atnāku uz kārtējo sarunu. Un domāju, cik tu esi sasodīts, Šarmans? Kaut kas tur ir. Jā, kaut kas tur ir. Labi. Nu, beidzam. Šito tēmu, jā. Vai mēs esam beiguši? Paralēli, abi kopā. Beiguši. Cims sievietēm izteiksmes. Es esmu beigusi, tagad arī tu vari beigt. Kas par bībeli? Turpinam. Es ceru, ka tā ir Kama sutra. Kama. Kama sutra. Labai. Kama sutra. Tad pamēģinājies es Kama sutru. Lasīšanai tas ir ļoti interesanti. Treniņam arī. Nē. Labi. Turpinam iepazīstināt ar grāmatiņām, kuras joprojām nav izdotas latviešu valodā un kuras ir to vērtas, lai izdot latviešu valodā. Un šoreiz mēs esam nonākuši pie Salmana Ruždī. Ruždī, mana mīla! Jā, romāna 2017. Gada Zelta māja. Viņam gan ir jau jaunāks, bet to es vēl neesmu lasījis. 2019. Iznācis Kihots, kas arī Bukara laurāts. Bet Salmans Ruždī. Šis romāns diezgan atšķirās no visiem viņa iepriekšējiem romāniem ar tādu ļoti aizraujošu sižetu un tādu Amerikas dzīvi. Es viņu šo romānu aprīju, lai arī diezgan biezi divās dienās, jo nevarēju atrauties. Stāsti par vienu emigranti pārvācās Ņujorku, afigena bagāti, ir Goldens Nerons, galvenais varonis, un viņam ir trīs bērni, trīs dēli, kuri iesaukās, jo viņi dzīvo ļoti slēpti, Dionīs, Apollons un Petronīs. Petronīs! Katram ir kaut kādas savas fīčas, bohēmists, viens ir netiek galā ar savu gender fišku, kas viņš īsti ir, vīrietis, sievieti, viens ir tāds bišķi atpalicis. Un, sapratīt, to, ko es nevaru piedot šobrīd tādiem topa rakstniekiem, ka viņi kaut kādu nodeva aktualitātei par to gender filozofiju, viņi neviens neapiet. Jā, tās arī saprat. Arī Arunda Tīroja, arī, viņi arī neizpaliek. Viņi tik un tā viņi, man liekas, tik ruti veči varētu nenodot šo kaut kādu nodevu tai aktualitātei. Bet, nu, labi. Zini, varbūt tā nemaz nav nodeva aktualitātei, varbūt tas ir vienkārši viņiem beidzot ir iespēja paplašināt to, jo, kas, sievieti vīrietis, vīriešu draudzība tur, sieviešu nodevība. Nē, bija, bet man tas izskatās vairāk pēc tādas šodienas nodevas. Un, tas viss notiek, viņi tā dīvē kaut kādu milzīgu afigena biezo māju un paralēlētai prestižajā rajonā ir Džeks Renē, kurš ir kinorežisors un kuram pietrūkst sižetu, lai jaunai filmai. Un viņš sāk bišķi viņu svērot, iefiltrējas tajā ģimenē, ievēlgās tajā visā pildī iekšā visā tajā viņu dzīvē, tad tas tēvs tur kaut kādu jaunu krievini savāc. Dēliem par nelaimi, jo tā krievenē, viņai viss dargākās mantiņas interesē. Tāpēc mazliet pēc Kremļa noformējums. Mm.
Un nenormāli interesi, nu viņš iepinās tiešām tā, ka nevar izpītiet. Un tas tik aizraujoši, tur ir alūzijas ir par Indiju un nu, vispār nu, tur arī kino visādas asociācijas daudzām filmām caur to René iet. Un Salmans Rushdie tas tiešām unikāls Džeks, jo, kā mēs zinām, 89. Gadā sātiniskās vārsmas, pēc kurām viņa dzīvoklī atskanēja telefona zvans no vienas angļu žurnālistes. Un viņa pateica, ka Irānas līderis tobrīd Ayatollah Khamenei izteica, ja tā kā piespriedis fetvu, tas nozīmē nāvessodu. Nāvessodu izpildītājiem uzreiz tika piedāvāt 2 miljonu dolāru. Un kopš 89. Gada līdz ar to arī Rushdie slēpjās, neskatoties to, ka viņš ir tur tā kā atzinis un bišķi piekāpies publiski. Nu labi, varbūt līdz galam varbūt kaut kur viņš pārspīlē, jo tajā sātniskajās vārsmās netīkamā gaismā ir parādīts islāma pravietis Muhameds. Un par šo... Galva nost. Jā, un ja viņam galva nost, tad tas ir dievam tīkams darbiņš, ko vajadzētu paveikt. Un neskatoties to, ka uzreiz pēc īsa brīža tas Khamenei arī atmet slīdas. Bet tas lēmums, man liekas, paliek joprojām spēkā, jā, vai ne? Joprojām jā. Spēkā, jā, jā. Tikai jau tas ceņīgs pieaudzis līdz 4 limoni. O, jā? Jā, un nu, es domāju, Covid dēļ, laikā jā, ļoti jā. Daudz gribētāji būs tomēr to realizēt. Ārprāts. Bet, tāpēc nu, jālasa, viņam arī kamēr ar tām ir. Sievām, viņam trīs sievas bijušas ļoti grūta dzīve, jo viņām arī nu, līdz ar to visu laiku ir jāslēpjās. Viņam tur ir baigās apsardzes, viņš visu laiku maina tās dislokācijas vietas. Jo visu laiku tā kā tu esi zem, nā, zem Damokla zobena, jā. Damokla zobena, jā. Un tā viņš arī dzīvo, trīs sievas ir pagātnē, tagad viņš ir viens, dzīvo Ņujorkā, neviens nezin kur. Un raksta romančikus, un ar vien labāk un labāk, manā skatījumā. Un tāpēc ļoti, ļoti iesaku šo grāmatu arī latviešu izdevējiem pārtulkot latviešu valodā, vai kāds, kas lasa angļu valodā, jo šis indiešu rakstnieks, kā mēs zinām, raksta angļu valodā. Un tas tiešām ir nenormāli interesanti vērtīgi. Jā, tur ir divi rakstnieki, no kuriem es ilgu laiku izvairos, jo es zinu, ka ja es sāku lasīt, un parasti grāmatas ir šāda formāta. Jā. Tas ir labi. Tad es nevaru atrauties, un es pazūdu, bet es aizēju citā realitātē, un tas ir Salmans Rushdie un Haruki Murakami. Un tad ir tā, ka manis nav mēnesi. Tur citu, to, kas arī Latvijā aiznāca pēdējo Haruki Murakami, to komandāra, Nē, esmu vēl lasījusi, es atlieku viņu uz saldo. Pirms pāris gadiem lasīju nenormāli labs. Ja? Es joprojām nesaprotu, kāpēc Murakami nav iedots Nobelis, iedod visādiem tur blīn pakšķu dzēniekiem un pakšķu rakstniekiem, tie tāpēc, ka tur ir kaut kādas atbilstošas šodienas politika ideoloģijas. Tas ir bišķi smieklīgi. Jā. Būsim godīgi. Nu tā. Nu kas man mums? Atliek? Nu, nu kā vienmēr. Tu no augšējiem plauktiem, es no apakšējiem. Nu mans produkts atrodas šeit. Tu no miesiskajiem. Šeit. Produkts atrodas šeit. Un tās ir visas mācību stundas. Netīrs. Visādas mācību stundas un lekcijas un semināri no Aleksa Meja. Un ja kāds Rakstās. Ir... Aleks. Ar Y beigās. Ar Y, tuliņās ieguglēsim vēlreiz. Krievvalodā pieejams. Viņš runā krieviski. YouTube, krievvalodā. Ko mēs iemācīsimies? Kā ļoti... sieviete baltais kuģis var pravīt? Kā dabūt viņu par balto kuģi? Jā. Jā, varbūt arī kā dabūt viņu par balto kuģi un kā nenogremdēt. Un kā pacelt sevi, kā pacelt savu pašapziņu. Jo nu, mēs visi esam atkarīgi seksā no savas pašapziņas. Tiešāk, nu, tas taču ir, nu, tu vari būt gudrs, skaists, bagāts, intelektuāls, tas pa... Ja? Ok, tev var... Profesionāls tu var būt baigās, tu var būt izcils režisors. Tas tiešām kaut kas jaunas no pašapziņas seks atkarīgs. Bet seks ir atkarīgs no pašapziņas. Un, ta, un tad nepiemētās visādi sūdi. Ko nozīmē arī to? Arī tam piekrīt? Tie augoņi arī, jā. Vienmēr sakot, Aleks, Mei. Yes. Bravo, Ieva. Visi skatāmies Aleks, Mei. Kļūsam gudrākis, sievietes kļūs par laineriem, baltiem kuģiem. Un galvenais neaizmirstam mīlēties karantīnas laikā.
Nu jā, kas vēl atliek? Nu, tu uzliec kā pienākumu. Tu teici, ka mīlēšanās kā pienākums ir nogalinošs. Ah, nē. Nu, mīlēties, ja tas nav kā pienākums, bet galvenais ievērot tā tad noteikti proporcijas starp ēdienu un seksu. Un tas ir tā tad franču dieta. No rīta seks, oj, piedodiet, no rīta keks. Pusdienās keks un seks, un vakarā tikai seks. Jā, oh, jei. Labi, iepērkam keks. Tāpēc. Ok, paldies. Šodien tiekamies nākamajā pirmdienā.